visiem ir cerības, ka pavasarī vai vasarā viss kļūs labi, par siltumu nebūs jāmaksā, un mēs atkal iesim pirkt jaunas dzīvokļus. Kopumā, nu, tas ir ļoti labas cerības, bet es domāju, mēs tagad visi ļoti labi saprotam, ka noteikti būs korekcijas. Tirgus pielagojas situācijai, izmaksām, tāpēc kopumā nevar viennozīmīgi teikt, ka visiem būs labāk vasarā vai pavasarī, bet konkrēti nekustamojas īpašumos, ja mēs skatāmies jauni energoefektīvi mājokļi, tik un tā būs pieprasīti, jo mums ir milzīga daļa Latvijas iedzīvotāja, kas dzīvo vecās absolūti neefektīvās mājās, un pat ņemot vērā pieaugušu procentu maksājumus, pat tagad mēs redzam no mūsu klientiem pirmie ziemas mēneši, nu, cik stipri atšķirās komunālie maksājumi, un trīs istabu dzīvokļiem tie varētu būt pat 200 eiro. Nu, vienkārši noņemot no komunālajiem maksājumiem, pārliekot tos maksājumus par aizdevumu, par mājokļu kredītu, būs tie cilvēki, kas varēs atļauties sev jaunas mājas. Bet jā, tā pašā laikā vai no visiem tiem veciem neefektīviem mājokļiem būs jārenovējis, un cerams, ka cilvēki ar valsts atbalstu to sāks darīt daudz, daudz aktīvāk. Bet ja tas nenotiks, nu, tad tajā tirgus daļā viss nebūs tik rožaini.